Valsts policijas priekšnieks ierosinājis dienesta pārbaudi, vai policisti Jēkabpilī darīja visu iespējamo, lai no Leona Rusiņa pasargātu sievieti, kuru viņš ilgu laiku vajāja. Sieviete ir noslepkavota, un tas norāda, ka viss nav izdarīts. Policijā pret Rusiņu bija uzsākti 19 dažādi procesi. Tāpēc ir skaidrs, ka pašreizējie likumi neļauj upurus pasargāt. Un tematam sakoja Kīnce. Sievietes dzīvība izdzisa uz vientuļa lauku ceļa. Nejauša satikšanās ar bijušo dzīvesbiedru Leonu Rusiņu vai izsakošana. Uz to var atbildēt tikai pats Rusiņš, kurš atriebībā par šķiršanos sievieti sadūra līdz nāvei. Tas notika abu kopīgā bērna acu priekšā. Rusiņa āresta orderis jau bija izsniegts, bet policija uzskatīja, ka viņš ir ārzemēs. Nenosargājām, atzīst policijā. Nenoliedzam. Vajāšana skaitās tikai krimināla pārkāpums, kas paredz vismaigākās soda sankcijas. Un šis tomēr ir, krimināla likuma izpratnē nav tas smagākais noziegums, par kuru var iedarbināt pilnīgi visas instrumentus. Tagad, pēc slepkavības, pilnīgi visi instrumenti tiek iedarbināti. Policijas priekšnieks rosinājis dienesta pārbaudi par policijas darbu. Policija arī aicina mainīt likumu, jo šobrīd par vajāšanu policijai nesot tiesības pieprasīt IP adreses vai noteikt mobilā tālruņa atrašanās vietu. Datus no elektronisko sakaru komersantiem nevaram pieprasīt saglabājamos datus par telefonu zvaniem, par visām pārējām lietām, par IP adresēm, internetu datu plūsmām un tā tālāk, izņemot gadījumus, kad pret personi nepilngadīgi un pret viņu vērsta emocionāli vai fiziska vardarbība. Šeit tā vardarbība ir pret sievieti. Tāpat likums neļauj norīkot policijas apsardzi. Šādu varmāku gadījumā, pat ja tie draudi izdarīt slepkavību, jebkurā gadījumā šī sankcija ir tāda, mēs pat nevaram būtībā šai te apdraudētai personai iedarbināt tādas instrumentus kā personas speciālā aizsardzība saskaņā krimināla procesa likuma 17. Nodaļu. Tātad tas ir tikai par smagiem noziegumiem piemērojami. Taču resursu centrā Mārta, kur palīdz vardarbībā cietušām sievietēm, uzsver, ka plašā vajāšana ļauj piemērot apcietinājumu par katru vajāto atsevišķi un vienu pēc otra, jo Rusiņš vajāja nevien savu bērna māti, bet arī viņas kolēģis. Ir iespēja piemērot arī apcietinājumu kā drošības līdzekli. Un apcietināt, vairākas sūdzības ienāk un apcietina. Lūdzu, sakiet, kas kavē to izdarīt. Sieviete ir cietusi no sava bijušā dzīvesbiedra vai esošā dzīvesbiedra. Tas ir atbildība pastiprinošs apstāklis. Ja tā vardarbība ir atkārtot, tas ir atbildība pastiprinošs apstāklis. Kāpēc tas netiek ņemts vērā? Valsts augstākās amatpersonas sola aktīvu rīcību. Šeit arī ir jāizmeklē, kādēļ arī šīs likumdošanas dotās iespējas netika izmantotas. Mums šeit ir jāmaina vainu, kā saka, rīcība, vai iespējams arī būt kāds normatīvais akts vai pat kāds likums. Iekšlietu ministrs sola grozīt likumu. Tas atkārtotu draudu gadījumā ļaus piemērot gan piespiedu medicīnisko līdzekli, psihiatrisko ārstēšanu, gan ilgstošu apcietinājumu. Personiski es pilnīgi noteikti uzskatu, ka ir diezgan bezjēdzīga šī audzināšana pret cilvēkiem, kuriem jau ir vairāk jau krimināla procesa. Varmāk ir vienkārši jāizolē, jo šajā gadījumā pēc tā aprakstu, ko man sniedz policija, viņš praktiski, acīm redzot, ir nelabojams. Kas principā nozīmētu vai kaut kādu piespiedu psihiatrisko ārstēšanu vai... Vai reāli cietumsodu un pietiekoši ilgu. Vai jā, tā sieviete nebija tāda viena? Piemēram, šodien Latvijā 4000 sieviešu vai bērnu piemērota pagaidu aizsardzība, bet šogad vien fiksēti jau 500 pārkāpumi. Tikmēr slepkavu turpina meklēt, viņa auto atrasts meža masīvā pie Aiviekstes. Rusiņu meklē kinologi un tiek pārbaudīta arī upe. Ja šī persona, šis varmāk ir dzīves, tad jebkurā gadījumā mēs viņu atradīsim un viņam nāksies atbildēt par izdarīto. Aija Kīnci, Vorža Bitski, Sainz Kupč, Latvijas televīzija.